Tātad mani sameklēja kāds cilvēks no jurista aprindām. Man personiski nepazīstams, bet zināms. Vajagot parunāties. Nu labi, par mani grib daudzi parunāties. Taču šī nebija parasta saruna. Šādu sarunu neviens ar mani nebija uzdrīkstējies risināt, nezinu, gadus 5, 6, 7. Cilvēks bija pie manis atsūtīts ar, teiksim tā, komerciālu piedāvājumu, kura īsā būtība bija izsakām vienā teikumā. Latā, tu varētu nedarīt to, un ja tu nedarīsi to un to, tev būs tādas un tādas labas lietas, un nebūs tādas un tādas sliktas lietas. Ja tu šo aicinājumu neuzklausīsi, labo lietu, protams, tev nebūs toties slikto lietu, oi, bez sava gala. Un nedaudz konkrētāk. Šo cilvēku atsūtījušie ļaudis, pietiekami skaidri nojaušamie, zināja, ka es šajās dienās tipogrāfijai nododu slavenā Hiēnu grāmatu cikla 3. grāmatu Mentu zaņķis, kur būs atklāti jau pavisam skandalozi un briesmīgi fakti par to noziedzīgo tīklu, kas valda policijā, prokuratūrā un tiesu sistēmā. Tāpat šī cilvēka saimnieki bija tīri labi informēti par to, kāpēc ģenerāla koruptora Juris Tukāna paziņojumu par atkārtotu kandidēšanas ģenerāla prokurora amatu es esmu mainījis savus radošos plānus un apsolījis līdz šai pārvēlēšanai pilnīgi noteikti klajā izlaist grāmatu Krimināla noziedznieks, kurā būtu manis vairākus gadus vāktie fakti, pēc kuriem jebkurā kaut cik tiesiskā valstī ar kaut jau kādu likuma varu vairs nevarētu būt neruna par to, ka šī persona varētu atkārtot kandidēt uz šādu amatu. Drīzāk jau runa par to, ka šai personai būtu īstā vieta aiz restēm. Tad nu lūk. Šo cilvēku atsūtījušiem ļaudīm bija lūgums. Ne jau vispār nerakstīt šīs grāmatas, bet nerakstīt tās tagad un neizdot tās tagad. Vislabāk kaut kad nākamā gada beigās vai aiznākamajā gadā. Tu Lato var tikmēr pavāc vēl informāciju, gan jau viss, kas foršs pagadīsies. Tev taču ir tik daudz citu foršu lietu, ko darīt. Tev taču ir grāmata par Japānu jāraksta, tu taču zini, kā cilvēki to vēlas un gaida. Tu taču mums esi sācis tik milzīgu projektu par latviešu strēlniekiem. Nu tad darbojies. Tev naudiņas nav. Būs. Neuztraucies. Uzraksti kaut vienu formālu lapusīti Kultūra Kapitāla fondam, gan par Japānas grāmatu, gan par strēlnieku grāmatu. Dabūsi par abām. Cik vien vēlies, garantējam. Nepietiks. Uzraksti Sabiedrības integrācijas fondam. Mēs tev pateiksim, kā pareizi noformēt, lai tas izskatās pēc kādas robotikas projekta, un dabūsi naudu. Līdz 26. gada beigām dzīvosi cepuri kuldams, to mēs tev varam apsolīt. Tev būs labi un visiem. Bet, protams, papildus šai burkānu daļai bija arī pātagas daļa. Pātagas daļa bija vienkārši. Latā, ja tu vēlēs, lai tev nebūtu ne laika, ne naudas, bet vienīgi čakari, varam nokārtot. Tev taču martā tūlītās neslavas celšanas prāva ar bēdīgi slaveno Ievu Jaunzemi no vida. Mēs varam izdarīt tā, ka viņa atsauc prasību. Viņa taču tagad tiesai ir uzrakstījusi, ka ļoti negrib nākt uz tiesu kā cietusī. Mēs varam vēl vairāk, bet varam ar otrādāk. Tavas Tukāna prokuratūra var tev nodrošināt prāvu visās 3 instancēs. Čakarēs tevi gadus 5. Un tas nav viss Latā. Atceries, tev taču ir krimināla procesiņš Latgalē par neslavas celšanu dzīvnieku Bendam Jāzepam Sņepstam. Arī tur mēs tev apsūdzību varam sagādāt. Teiksi, ka absurdi? Teiksi, ka tiesa noraidīs? Noraidīs, bet nekas. Atkal gadiņas 3, 4, 5 čakarēsies, braukās uz Reizekni vai kur tur būs tev nodarbis.
Un vēl nepietiek, Lato. Atceries kratīšanu pie tevis pirms 10 gadiem. Varbūt tu gribi arī tajā lietā kādu apsūdzību. Varam lietu atjaunot, varam apsūdzību mēnešu laikā tev nokārtot. Un vēlreiz varēs čakarēties 3, 4, 5 gadus. Mierīgi. Tad nu izdomā, Lato, ko tu gribi. Ar to arī savos vilcienos saruna bija galā. Es tā pabrīnījos, ka joprojām ir cilvēki, kas par mani kaut ko pieteikami labi nesaprot. Droši vien ir jēga man viņiem visiem paskaidrot. Mīļie stulbeņi. Man vajadzēja nomirt, būt beigtam pirms 3,5 gadiem. Es biju gatavs, ka tas tā būs. Es jau jutos kā miris. Un tikai kaut kāda pilnīgi dieviņa brīnuma dēļ es šos 3,5 gadus esmu dzīvs. Nav tā, ka es būtu briesmīgi reliģijos un tam līdzīgi, bet es pieļauju, ka varbūt dieviņam bija kaut kāds plāns attiecībā uz mani. Vai vismaz viņš deva iespēju man vēl kaut ko padarīt. Nu, tad to es arī šos 3,5 gadus daru un turpināšu darīt. Tik ilgi, cik ilgi dieviņam vai nezinu kam tur to gribēsies. Un ne ar kādiem draudiem, ne tik smieklīgiem kā šiem, nekādiem citiem mani apstādināt neizdosies. Vienkārši neizdosies. Ne ar kukuļiem, ne ar draudiem, neko citu. Vienīgais, kas ir no šīs sarunas mans secinājums, ir tas, ka vēl viens pierādījums tam, par ko es rakstu grāmatā Mentu Zaņķis un par ko būs gari un plaši un detalizēti aprakstīts grāmatā Krimināla noziedznieks par Juri Stukānu, proti, ka tiešām Latvijā darbojas Jutas Strīķis pieminētais mafiozais noziedzīgais tīkls, kurā čum un muģ policisti, prokurori un tiesneši.